Juris Šleiners Dundagā atgriezās pirms 4 gadiem, kad saprata, ka nevēlas vairs galvaspilsētā bezmērķīgi pelnīt naudu. Līdzīgi domāja vairāki viņa draugi, kas katrs darbojās savā jomā un, lai darbotos veiksmīgāk, nodibināja kopīgu biedrību. Priekš manis biedrība ir tāda kā otra ģimene. Varbūt es vienā nevar izrunāt lietas, man ir otrā, kur es zinu, ka man toči mani dzirdēs un palīdzēs un atbalstīs un morāli un visādi. Vienam ir arkls, otram traktors, bet atsevišķi uzart lauku nevar neviens, saliekot kopā lauks uzarts abiem. Pēc šāda principa darbojas jaunais kooperatīvs. Biedrībā ir 3 saimniecības un puiši izmanto katra pieejamos resursus. Ļoti daudz mēs mēģinām ieviest arī dažādas permakultūras principus un darboties kopā, talkas veidot, viens otram palīdzēt. Ir forši, ka tu neesi viens un ka tev ir komanda un tev ir kopīgi cilvēki, ar ko kam pajautāt kādā brīdī, kad kaut ko nezinu vai nevar izlemt, kā pareizāk darīt. Dundaga vairākus gadus bija atsevišķi novads. Šobrīd teritoriāli liels pagasts, bet ar nelielu iedzīvotāju skaitu. Sava kooperatīva iepriekš tam nebija. Jauno dundadznieku mērķis ir palīdzēt ne tikai sev, bet arī citiem mājražotājiem Dundagā satikties ar saviem potenciāliem pircējiem. Tepat uz vietas mums ir ļoti daudz īstenībā, ir daudz mazo ražotāju, kas ražo tepat. Tikai ļoti daudz, ko mēs nezinām, kas tepat uz vietas mums ir. Latvijas lauku konsultāciju un izglītības centrs atzīst, ka Latvijas kooperatīviem izaicinājums parasti ir komunikācija, savstarpējā uzticēšanās, un latviešiem nav ierasts reklamēt ne tikai sevi, bet arī otru. Gados jauniem cilvēkiem šo problēmu mazāk. Redzot tās biedrības vai nodibinājumu, kas izveidojas, kur veidojas jauni, pilnīgi jauni, jauni cilvēki, 20-30 gadnieki, ka tie tomēr, manā skatījumā, man izliekas, ka viņi tomēr tatītās daudz straujāk, jo viņi ļoti daudz strādā uz sociāliem tīkliem. Māja vidū Latvijas lauku konsultāciju un izglītības centrs Talsu puses dārziņu, ogu un augļu audzētājus vedīs pieredzes apmaiņas braucienā uz Austriju, lai mācītos tieši kooperatīvu darbu. Tikmēr Dundagas puiši sapņo, ka viņa kooperatīvs nākotnē tiks pie sava veikala. Sanita Liepiņa, Paula Kārkluvalka, Ģirds Grenevics, TV9 Pakalni.